astronēmi Jervi ir personība ar pasaules vārdu. Katrs šī meistara kaut atturīgais žests izsaka tik daudz. Viņš stājies pie vai visu izcilāko orķestru diriģentu pults – Berlīnas, Ņujorks, Amsterdams, Bostonas. Pats bijis Detroits un Gēteborgs simfonisko orķestru galvenais diriģents. Igaunijas orķestra koncertu programmā šajā reizē Arvo Pērts, Beethovens, Rachmaninovs un Sibelius. Es ļoti mīlu mūziku un jūtu, ka šovakar koncertā atdošu no sevis visu to labāko. Būt Rīgā ar Igaunijas orķestri pēc ilgiem gadiem tā ir īpaša sajūta. Mēs varam būt pateicīgi, ka maestro atskaņojas ar latviešu mūziku. Kalniņš pats bija atbraucis, kad Detroitas orķestris atskaņoja viņa simfoniju. Mans dēls, Kristiāns, arī bieži iekļauj programmā viņa roksimfonijas pirmo daļu. Viņam ļoti patīk. Jervī ir īsta mūziķu ģimene. Tajā ir veseli trīs diriģenti. Arī abi dēli Pāvo un Kristiāns ir pasaulē zināmi diriģenti. Beethoven 4. Klavieru koncertā uz skatuves muzicēja divi lieli meistari. Solis bija pasaules slavenais igauņu pianists Kalle Randalu ar patiesi aburošu meisterību. Man ļoti saviņoja tas 4. Beethovena klaveru koncerts un izpildījums. Es domāju, ka bija mākslinieks ļoti augstā līmenī. Tas bija vienkārši tik dievīgi, ka es kā tev reiz nožēlo, ka es nepāku kājas daudzīt. Ļoti saipusi. Mēs speciāli nācām, jo zinājām, ka būs nemieri. Mums ļoti viņš patika. Bija ļoti laba programma sastādīt šim koncertam. Un, mūsuprāt, sniegums bija izcils. Jums tikai jāuzceļ jaunu koncertu zāli. Ir jāliek valdībai saprast, cik liela nozīme ir mūzikai cilvēku dzīvē. Un to, ka tieši ar mūziku mūsu tautas var iziet pasaulē. Jau nākamajā nedēļā Viļņā, Tallinā un arī Rīgā Baltijas simfoniskā festivāla ietvaros muzicēs mūsu Nacionālais simfoniskais orķestris Andra Pogas vadībā. Maija Amoliņa, Ēriks Krainievs, Latvijas televīzija.